Čau, čau, čau. Kāds man var paskaidrot, kā jau ir marts? Čau, mani sauc Ivanna un nāku pie jums es no joprojām ziemīgās Latvijas. Vienu brīdi pavasaris tomēr bija atnācis, bet tad laikam pārdomāju un atkal ir ziema. Ir trešdiena, ir agrs rīts, nu labi, normāls rīts. Darbs man ir pēc 2 stundām. Vēdars sāks kurkstēt pēc 20 minūtēm. Tāpēc ļoti fiksi kaut kā jāieraksta video. Šoreiz man ir diezgan daudz ko parādīt un pastāstīt, par ko man ir liels prieks. Es ceru, man tas viss izdosies un es neaizmirsīšu neko. Un iekļaušos savā laikā. Bet, nu, pirmie 2 ar mazliet mēneši ir bijuši diezgan emocijām bagāti, turpu šurpu, uz augšu uz leju, bet, nu, turpinam doties uz priekšu. Mans lielākais prieks ir tas, ka man šobrīd ir mans pabeigtais objekts? Pabeigtais darbiņš mugurā. Tā ir mana jaka ar manām pīnēm. Nav mans labākais dišdarbs. Bet, nu, pa mājām panaisāšu, kamēr vēl ziema ir, bez problēmām. Kaut gan te šobrīd man ir baigi karsti. Jā, daudz par karstu. Ja es turpinātu tajā sēdēt, es noteikti sāktu tecēt. Jaka ir izgludināta? Jaka ir izmazgāta, nobloķēta, bet vēl nav sanācis skaisti nobildēt, lai var kārtīgi atrādīt. Tad oversized jaka. Ko viegli uzmest virsu, lai sasildīties. Man krāsas kā krāsas, bet nu manas pīņu piedurktas man šausmīgi patīk. Garums patīk. Nu, kopumā viss patīk, tāpēc ir forši, bet galvenais ir pabeigta. Mans decembra projekts ir pabeigts februāra beigās. Bet nu tas tā, pabeigts, viss, kas ir svarīgi. Otrais pabeigtais darbiņš pa šo laiku ir februāra zeķes no spēles ceļojuma zeķēs. Tas ir A todo punto Gunas apraksts zeķes laima. Un tas bija tāds challenge man, ka turies tikai. Dzeķi jāsāk no pungala. Pieaudzā to kārtu papēdis. Izvilk to valdziņu raksts. Neko es tādu nekad nebiju darījusi. Nu, pirmā dzeķi, protams, aizņēma vairāk laika nekā otrā. Tas viss normāli. Bet uz katra dzeķis pāda tai salauzu. Tu man bija mazliet škrobīgi, manas bambus adatiņas aizgāja pa pieskari. Dzija. Neatceros, kāda ir dzija. Papēdis un valnītis ir kaut kāda somu dzija. Novita, man liekas. Un tā raibā ir manis paškrāsotā dzija. Un kas arī ir vienkārši zeķu dzija, merino un neilons. Tā soma dzija ir mazliet raupjāka, un tad manējā daudz mīkstāka. Jau ir panāsētas, tā jau ir otrā mazgāšanas reize, tāpēc viņas, nu, var redzēt, ka viņas ir mazliet, nu, panāsētas. Bet, nu, vismaz nēsāja pierādījums, lūdzu. Es adīju uz 60 valdziņus kopā, bet, un kas man liekas ir mans standarta zeķu dzijas valdziņu daudzums priekš manas kājas, bet kaut kādā veidā, nu es pieņemu, kas dēļ raksta, tās ir mazliet man par lielu. Tā kā dienas beigās pēc panēsāšanas viņš paliek mazliet pļurīgas. Bet, nu nekas.
tu var sadzīvot. Papēdis ir diezgan interesants, man ļoti īstenībā patīk, kā tas izskatās. Man patīk tā... Nu, ko jūs tur redzat, neko jūs neredzat? Ai, jā. Patīk tas trīstūra sagājiens kopā. Un pats papēdis izskatās tāds diezgan kārtīgs. Vai es turpināšu adīt dzeķis no pungala? Dzeļi šaubos. Man tas bija pārāk sarežģīti. Vai turpināšu arī tādu papēdi? Arī dzeļi šaubos, jo man viņš šķiet paplāns. Nē, es pieņemu, ka es varu tur arī kaut kādā veidā iebāstos, nocautos valdziņus un kaut ko uzfunktierēt. Nu jā, ja jūs neadīšu no pungala, tad es pieņemu, ka man to papēdi nemaz nevajag. Man patīk no augšu uz apakšu. Nu. Bet principā bija interesanti. Man bija interesanti sevi pamocīt, jo visu laiku bija tāds, neko nesaprotu. Bet nu kaut kā tik uz priekšu. Manas pašvārtās dzīves bija tikai divas minijas četerītes, tāpēc es mazliet pamainīju zeķis, tā teikt, rakstu. Man ir tikai tās laimas slotiņas pa pašu zeķis priekšu, kaut arī pēc apraksta viņām arī būtu jāsako mazliet apkārt. Es izvēlējos nepareizo, tā teikt, zeķu mēnesi, tā pašu minīs četrītei, tad nu es darīju, ko varēju, es vienkārši atstāju slotiņas pa priekšu, un tad pārējais man ir grieztajā abiskajā valnītī. Nu, viens reiz viens. Nu, tas tā. Daudz ko iemācījos, pieņem, ka daudz to visu arī jau esmu aizmirsusi, bet nu bija forši. Tagad šausmas par Marta zeķēm. Tām gan es vēl neesmu pieķēršies klāt. Nu, pirmkārt, jo man vairāk nebija zeķu adatu. Es jau tā šī sadīju ar 4 adatām. Nu labi, pirmo sadīju 4 adatām. Otrajā jau man bija palikuši tikai 3 adatas. Tas bija diezgan grūti. Nemelošu. Nu, tas arī viss pie maniem pabeigtajiem darbiem. Tikai 2. Nu, tas ir adīšanā. Vēl es mazliet paaudu februārī. Un uzaudu sev mazliet audumu. Tas ir austs no pāces un kokvilnas. Vēl nav mazgāts. Nu, vai piecelsimies kājās. Sāksim no apakšas. Tas ir ļoti foršas krāsu pārējais, tādas vasarīgas, pavasarīgas. Nu, pietiekoši liels. Es izmantoju kokvilnu. Nezinu, kā tas vispār ir latviski. Lienai bija blogā pierakstīts. Es aizmirsu. Nu, pārstaipus uzvilku ar kokvilnu, ko nopirku Knitting Shop LV, Alīzes, kaut kāda kokvilna. Nu, un tad audu ar pāci. Pamatām izmantoju kokvilnu, jo biju dzirdējusi, ka pašu pāci izmantot pārstaipiem nevar, jo tā ir diezgan plīstoša. Un tā kā man bija diezgan gari pārstaipi, tad visdrīzāk tā viss tur caplīstu, pārplīstu, man būtu baigā škrobe. Bet, nu jā, savienoju kopā, un mana ideja ir uzšūt sev tādu kā žaketīti. Kad es līdz tam tikšu, es tiešām nezinu. Jā, man ir kaut kādas piegrieznes, bet vēl nekad neesmu mēģinājusi šūt pati savu austo audumu. Nu, vispirms es saku, viņš ir jāizmazgā, lai tā pāce atveras un savienojas, lai var drošāk griezt un šūt.
Protams, ar oderi. Gan jau kā ar pogām. Nemāku pogas šūt. Bet nu jā, tas ir mans puspabeigts darbiņš. Nu jo, audums ir pabeigts, bet pats gala darbiņš vēl nav sataisīts. Bet kaut kad drīz ceru. Kāpēc Kora ir jārie, kad es runāju? Tā. Tagad es gribu pastāstīt par diezgan daudzām lietām, ko es esmu iegādājusies pa janvāri un februāri. Es atbraucu uz Latviju un man šausmīgi gribējās nopirkt, nu pat ne nopirkt, iepirkties dažādos Latvijas dzīve veikalos. Tad nu es, kā jau iepriekš minēju, biju iepirkusies Knitting Shop LV, un Jāns from Italy, un Kami, un Woolly Yarna. Kaņā kaut kur vēl, bet es jau aizmirsu, jo pārāk daudz esmu iepirkusies. Bet nu jā, mans pēdējais pirkums ir bijis no Kāmja, jo man vajadzēja adatas. Zeķu adatas, jo es viņas visas salauzu būtībā. Tad nu pie reizes, protams, es nopirku vēl vienu zeķu dziju ar kokfilmu. Nu tādu. Sastāvā ir kokvilna, kas priekš manis ir diezgan interesants sastāvs zeķei, bet nu es to nopirku ar tādu kā nojausmu, ka varbūt kaut kura mēneša zeķes spēlē ceļojumu zeķēs pieprasīs, tā teikt, vasaras dzīvi, zeķu dzīvi. Nu, es ceru, ka šitā būs, nu, šitā darēs. Ja nē, es viņu vienkārši nopirku un man viņa stāvēs. Tas ir normāli. Bet, nu jā, tad es nopirku savus zeķu adatas. Parastās Knit Pro, Symphony, koka. Biju pasūtījusi vēl tī brendu, ko es vēl nekad nebiju lietojusi un redzējusi. Bet, diemžēl, tad ar mani sazinājās un pateica, ka viņam to tomēr nav noliktavā. Tad, nu, palikšu pie savām Knit Pro. Bet, nu, tas tā. Bet, ko es vēl nopirku no Kāmja? Tos visi pazīs. Mani foršie marķierīši. Zumzas zilonīši. Jo es esmu redzējusi tos pie ļoti daudziem un man viņi vienkārši nu, nenormāli patīk. Es, kad neesmu īsti šādu marķierīšu lielākā fane, bet, nu, tie ziloniši bija tik smukiņi, ka, nu, man viena alga, vai es viņus lietošu vai nē, es viņus vienkārši karināšu sev kaklā. Nu, un arī tad nopirku tādas zivtiņas sev par godu dzimšanas dienā, jo esmu zivs pēc horoskopa. Un tad domāju, nu, kāpēc ne? Nu, lūk, tagad arī manā īpašumā ir smuki zilonīši. Bija diezgan patīkami saņemt arī mazu dāvaniņu no Kāmja. Vēl pāris marķierīši, un tad man trāpījās tāda kā bitīte. Ups, kur pusi viņa ir jāgriež? Šito. Parastās lampiņu. Parastās lampiņu marķierīši, kas ir man mīļākie. Nu, un vēl tāds kvadrātiņš. Nu, bija patīkami, nemelošu. Tā, tas bija mans pēdējais veikals, kurā es iepirkos. Mans pirmais, ja nemaldos, bija Knitting Shop LV, kur es iegādājos vēl divas zeķa ficītas, kuras esmu jau pazaudējusi kaut kur mājās. Tad divas kokvilnas. Viena bija šī oranžīgi ombre efekta pārēja no gandrīz balta uz tumšoranžu. Un tādu pašu vēl no balta līdz tumšpelākam. To es arī domāju palaist vēl vienā aušanas projektā
jo man ir vēl divas pāces, tādas lillīgi pelēcīgi. Tās, nu, lillīgi pelēcīgās toņu gammās. Un izdarīt kaut ko līdzīgu. Un tad arī kaut ko beigās sašūt. Tad es iepirkos Woolly Yarnā, kur es biju dzirdējusi, ka, jā, ka obligāti jāpamēģina Nanook tvīds. Vispār nekad ar tvīdu nebiju darbojusies. Un to man ļoti, ļoti gribējās pamēģināt. Tad, nu jā, uzreiz gāju tur, pirmo groziņā Nanook tvīdu. Ieliku tādu oranžīgu, jautu, tad rudenīgu konusu, kamolu. Nu, tur ir sazīmēti konus, es izvēlējos 400 gramus laikam. Es reāli nezināju, ko man sagaidīt, es nezinu, man atnāks 4 kūciņas vai 4. Man, nu, man nebija ne mazākās nojausmas, kā tas viss notiek. Pateicu 400 gramus, izvēlējos krāsu un tad, nu, gaidīju, kas man atnāks. Kā arī vēl mohērus tur nopirku. Mohērus man līdzi šobrīd nav, ko jums parādīt. Bet mans Nanook tvīds. Ha! Jums viņš kamerā ir arī oranžīgs. Man bija tomēr mazliet apbēdinājums, jo tas nav tik oranžs, kā tas ir viņu mājaslapā. Un tiešām gribējās oranžu tādu kļavu, rudens kļavu lapu krāsā. Tā vietā man tāds mazliet zemenīgs, rozīgs. Bet, nu, principā, diezgan skaists. Nu, man bija bēda par to, ka man bija pēc tam vēl viens līdzīgs arī nopirkt. Citur no Jānis from Italy, bet, nu, nav pat tuvu līdzīgs, bet rozā nav mani toņi. Tāpēc, nu jā. Bet, nu, ne, man joprojām patīk, viss ir forši. Kad es to saņēmu, es saņēmu konusu. Es nekad vēl neesmu redzējusi. Labi, es redzēju, esmu konusu, bet nekad viņu neesmu turējusi rokās. Nekad neesmu ar tiem darbojusies. Dzīja pati pa sevi, pat kad tu notini no tā konusa, nu, ir vienkārši šausmīga. Tu kā ar salmiem mādi, viņi ir tik rupja un riebīga. Bet, nu, es zināju, es esmu dzirdējusi pietiekami daudz nostāstus par to, kā tā atveras un izpūkojas, un paliek ļoti mīksts un forši un blablabā. Tad, nu, es īpaši nepārdzīvoju, bet, nu, pats fakts bija tāds, ka, nu, jocīgi, ka tu esi pieredzis pie tik mīkstām cicītēm un kamolīšiem, kas tevi jau uzrunā no pirmā pieskāriena, un tad tu saņem kaut ko tik cietu kokainu, un tad tev tāds, ja nu viņš tāds paliek, un tad tu esi tā kā niedrējis uzģērbis kaut ko no niedrēm. Bet, nu, labi. Vairākumu, ko es tur sapirkos, es pirku, nu, tā kā mazliet ar kaut kādu ideju konkrētiem aprakstiem, konkrētiem projektiem. Šo es pirku džemperītim no Eleven Handmade Goldenrod Sweater. Tais ir tamborēts džemperītis. Un arī tiem ir, nu, teorētiski jātais tie paraudziņi un jāmēra, vai tev tur viss iznāks vai neiznāks. Bet tas ir tās diezgan standarta tipa džemperītis ar tikai diviem izmēriem. S un M. Un tad L un XL, man liekas. Tad, nu, es izlēmu, nu, es neadīšu, pirms adīšu. Tamborēšu mazāko. Kas iznāks, tas iznāks. Neko paraudziņus īsti taisīt negribēju. Nu, tieši, lai mērītu savu, nu, ko mēs tur mēram? Tension? Gauge? Kā bija latviski? Nu, jūs man sapratāt. Bet es gribēju pārliecināties, ka pēc mazgāšanas tas tomēr nebūs tik kokains. Tāpēc es uztamborēju mazu paraudziņu un izmazgāju. Kad es saku mazu, es tiešām domāju mazu. Un rekur, kā atveras dzija. Ai, viss pat viņu nevar parādīt.
tu vispār var redzēt. Un tagad es salikšu kopā ar notītu. Nu, var redzēt, ka viņi ir pūka blakus. Nu, galīgai nepūkai. Bet, nu jā, tas ir viens fiksais mazgāšanas piegājiens, kuras viņu vienkārši ieliku diezgan karstā ūdenī, pamērcēties uz kādu laiku. Un tad mazliet ar šampūnu vai ar kaut ko es viņu tā fiks izmazgāju, jo, nu, man bija galvenais paskatījies, kas īsti ar to notiks. Nu, un es biju diezgan apmierināta ar rezultātu. Jā, viņš ir daudz mīkstāks. Tādu uz džemperītu varētu nēsāt. To, kas sanāk tikko nodot no konusa, ir diezgan riebīgs. Bet tagad es jums atrādīšu savu progresu džemperītiem. Vakardien es tikko atdalīju piedurknes. Un tā kaut kā var redzēt. Es to adu aplī, tad no apkakles uz leju. Viņš pārvarētu arī piemērīt, ne? Tagad jāatrod priekš un pakaļ. Nu jā, vēl daudz tieši nav ko rādīt. Bet nu vot tā. Sajūta ir ļoti riebīga, tas nav pat as un kodīgs kā ciets. Tā kā tā kartona blūzi ir uzģērta virsū. Nu labi, nu jūs sapratāt. Tamborātais džemperītis pa apli. Un. Šobrīd, man liekas, tas ir pat ļoti, ļoti neslikts. Nu jā, paraugā, ja dizaineris piemērā, tas bija tāds oranžīgi rudenīgās krāsās, vārdu sakot, kas man ļoti uzrunāja, man patika. Tāpēc es arī, kad pirku šo, nu pēc bildes tas bija daudz, daudz, daudz oranžāks, netik rozā. Bet es tomēr, nu, cerams, man piestāv. Man patīk, protams, tās pīnes, kas ir ļoti, ļoti, es esmu tās redzējusi adītās versijās diezgan daudz. Ir adīti džemperīši, kas ir, nu, burtiski identiski. Bet jā, to aprakstu es nopirku ļoti, ļoti sen. Principā, man viņš vienkārši gaidīja īsto momentu. Līdz uz to brīdi man ļoti, ļoti apmierina, kas man te top. Es domāju, ka tas būs pabeigts un izmazgāts. Tas būs ļoti, ļoti jauks, diezgan plāns, pavasarīgs džemperītis. Es esmu priecīga. Ceru, tu drīz pabeigt. Un ceru, man viss sanāks. Vēl tas ar maniem tvīdiem nebeidzās. Kā jau teicu, iepirkos arī Jānis from Italy, kur arī iepirkos konusus. Šī krāsiņa man nu tā iepatikās. Neprasiet, kas tas ir. Tas ir merīna vilna, zīts un poliamīds. Nu labi, varējāt pajautāt. Pieņemu, ka jau daudzus no jums ar to būs saskārušās un jau zini, kas pa kam. Man viss ir jauns un neredzēts un neizjusts. Arī, nu, ir mīkstāks nekā tas nanuktvīts, ko es tikko jums atrādīju.
Bet nu tāpat, nu nav no mīkstākajiem. Atkal, ceru, pieņemu, pēc mazgāšanas, pavisam cita bilde. Tam es nopirku klāt draudzini, mohēru. Nu, paskat, cik skaisti kopā, nu identiski. Patīk. Šī kombinācija ir paredzēta ļoti vienkāršam džemperītim, kas nedaudz atgādina liego, bet nav liegais, jo man ir divi. Jo man jau bija, man ļoti gribējās, protams, piedalīties liegā kopadīšanā, jo džemperīts ir skaists un kopadīšanas ir foršas, bet es nevarēju sev, tā teikt, piedot nopirkt jaunu aprakstu un adīt to, kad man ir divi diezgan līdzīgi, nu tā kā teikt, vienkārša stila džemperīši jau kabatā. Tāpēc kaut kad es ceru šo palaist skaistā džemperītī. Dziļi šaubos, ka tas būs kaut kad drīz, jo kā jau nu labi, teicu, ka ziema atkal ir klāt, bet nu pavasars tomēr būs drīz. Un tad jau man tādu vilnas mohēra džemperi varbūt nemaz negribēsies. Bet nu vismaz man ir ziema, man ir skaisti konusiņi, jo man priecē aci un viss ir forši. Tad, protams, vispazīstamāko tvīdu, jeb Donegalu tvīdu, es arī gribēju pamēģināt. Tad nu es iepirkos pie Maruma Yarns. Un re, kur ir manas kūciņas. Zilā ir mana absolūti mīļākā krāsa. Un tā ir viena seksīga zila. Un lilā ir mana otra mīļākā krāsa. Tad mēs nopirku dažas kūciņas no katras. Nav nejausmas kāpēc, nezinu, ko es no tā darīšu. Man vienkārši gribējās to nopirkt. Un es nopirku. Un tagad man ir kūciņas. Es pat necentīšos neko sākt no šī šobrīd. Es atstāšu to līdz rudenim. Nē, nu, protams, viss var mainīties jau rītdien, un es varbūt sākšu jau rītdien. Tur man nav jēgas nekādas te kaut ko plānot un solīt un teikt. Čā, čiliņā. Bet nu jā, ir man arī Donegalu tvīds. Vēl neko neesmu izmēģinājis, vēl nekādus paraudziņus neesmu adījusi. Un adīšu paraudziņus šoreiz tīri intereses pēc, jo es gribu zināt nevis to ciešumu valdziņu skaitu, kā to pārvērtību, kā tas audums izskatās pirms un pēc mazgāšanas. Tāpēc, nu kaut kād, kad būs laiks. Pie tvīdiem es vēl neapstājos. Ar tām kopadīšanām ir kā ir. Kamēr es tajās nepiedalījos, sēdēju savā stūrītī, vārījos savā sulā, kad kaut ko uzzināju, kaut ko nopirku. A te katrā kopadīšanā tu uzzini kaut ko jaunu, un tev tu arī pēkšņi vajag. Un vajag tā uzreiz tagad, vakar vispār. Un tā, domu biedru iespaidota, es arī iegādājos Nutiden dzīju. Tā ir tā diezgan slavenā zviedru dzīja un maza ģimenes uzņēmuma. Daudz es pārāk par viņiem nezinu. Es īsti neesmu neko pētījusi un lasījusi. Bet nu visi pērk, man ar vajag, es nopirku, lūdzu. Galvenais, ka pilnībā aizmirsu par to, ka ir jāliek, nu nē. Nu jā, es aizmirsu, kurā dienā būs tas tā izpārdošana. Tad no pusstundas nokavēšanu es tomēr pieslēdzos tajā saitā. Nu un viss jau bija principā izpirkts, bija palikušas tikai šīs dzeltenās saulītes, kuras, ja godīgi, es tieši arī gribēju. Tad nu es nopirku 300 gramus šī dzeltenā. Nutiden. Smaržo forši. Ir mīksts.
ir mazliet kodīgs, es pieņemu lasmai kodīgs, ka turies tikai. Tur nav citu runu. Bet es nezinu, kā tas izskatās pēc mazgāšanās. Vienu dienu, kad pie mums bija, iestājies pavasaris un saule spīdēja. Un spīdēja uz manām lielajām kūkām. Man tā vien gribējās kaut ko iesākt. Viss, ko es pamanījos, bija vienkārši maziņš paraudziņš. Atkal, lai tik saprastu, ar kādām adatām es to iespējams varētu adīt. Cik kārtās. Man bija tāds, nu, saku, nekad es vēl neesmu darbojies ar šādu jeldziju, kas ir tik trausla un reizē draudzīga, jo viņa, nu, par mani ir atzat, neredzat. Jā. Tas ir vienkārši. Nu, tad viņa to samburžina kopā un viņš atkal ir viens valdziņš. Ne valdziņš, tas triķīts. Nu, jā. Tad, nu, es fiksi uzmetu uz 4. Izmēra adatām. Pāris valdziņš. Nu, dažus valdziņš, labi, ne pāri. Pādīju mazliet vienā kārtā. Ja vienā pavedienā. Tad sapratu, ka tas ir mazliet pļurīgi. Un paņēmu divās kārtās. Pavisam cita runa. Tāds pabies. Diezgan skaists audums galā top. Tālāk par šo es netiku, jo idejas man sprāga galvā kā jaungada salūds, bet neko es īsti nevarēju saķert. Ļoti aizķēra doma par bezrocīti, tādu lielu, nu, kā šito daļu sauc, neatceros, apkakli. Bet es nezinu, vai man pietiks ar maniem 300 gramiem. Man nav sajēgas. Es pieņemu, kas varētu šo nosvērt. Tur jārēķina un man negribas rēķināt un domāt. Es gribu tikai darīt. Tāpēc vēl neesmu sākusi neko darīt, jo negribas aplausties. Marta beigās, man liekas, 21. Datumā viņiem būs vēl viena izpārdošana ar jau Marta kolekciju. Ko man arī baigi gribas. Ļoti. Un tad man Laura tāda uzraksta. Nu, bet jau pavasaris, vai tā gribēsies ar tādu vilnu adīgu? Es jau kāds sakars pirkšanai ar adīšanu. Adīt jā, es tagad šobrīd negribu, bet... Nu, nopirkt es to šausmīgi gribu, tur ir tādas skaistas krāsiņas. Es nezinu, vai man viņas īsti saskanēs ar šo. Tāda violēta, kas varētu saskanēt. Tādam Halloween outfitam. Tur tāda rozīgi sarkana. Nu, nezinu. Nu, vārds jau, es domāju, ka es neiesākšu neko adīt vēl ilgi. Es mēģināšu nopirkt kaut ko vēl klāt nākamajā vai aiznākamajā. Es nezinu, cik viņiem bieži tās izpārdošanas notiek. Bet gribētu salikt kaut ko kopā tādam kārtīgam ziemas džemperim nākamajam gadam. Bet tie visi ir tik fluid plans, ka man nav jēgas īsti iespringt. Nākamreiz noteikti, saku noteikti, es arī iepriekšējā reizē plānoju likt modinātāju, bet es aizmirsu. Es ceru neaizmirst, es ceru piecelties agri un ceru iekrāt naudu, ne, bet atstāt naudu lielam pirkumam. Nav lēts prieks, nebūt ne, bet es domāju, ir tā vērts, ir skaista dzīve. Tā ka jā. Negribu tomēr viņus reklamēt, jo vairāk viņus reklamē, jo mazāk paliek dzīves iespēju, man iespēju nopirkt.
bet nu, tas būtu nejauki, tāpēc jā, iesaku, ja darīt nav ko, 6 no rīta, vai cik, nu kaut kā tā ap 6, man liekas, Latvijas laikā. Ielieniet, nopērciet kaut ko. Tur var, man liekas, vienu nopirkt, 100 gramus. Pamēģināt, pataustīt. Kā spilvenu izmantot, nav obligāti jāda. Ja nu būs dārgs spilvenis, bet interesants. Atnāca diezgan ātri uz Latvijas, pa Latvijas pastu no Zviedrijas. Smuki iepakots. Nu, smuki kartonu, nē, bet papīra maisiņā, bet nu, jā. Man patīk, kaut arī neesmu neko īsti valkājusi, radījusi, nesājusi. Esmu dzirdējusi diezgan daudz laba, tāpēc jau vienreiz noriskēju un nopirku un darīšu to vēlreiz. Mazliet pieminēju, ka jā, Zumzas marķierīčs bija man dāvana dzimšanas dienā sev. Vēl es ieguvu dažas grāmatas dzimšanas dienā, ko es jums arī gribētu parādīt. Pirmā grāmata ir par tamborēšanu. Tamborēšanas 500 dažādām tamborēšanas. Nu, jūs sapratāt. Paraudziņu. Man ļoti patīk tamborēt. Un tamborēšana man šķiet ir diezgan vienkārša. Bet es sapratu, ka es ļoti daudz ko īstenībā nezinu. Kad un tamburēšana ir diezgan... Var uz dullom augt un kaut kas sanāks. Atdīšanā, man liekas, es tā... Tā nav. Jo tamburēšanā tev ir viena cilpiņa. Nu, tu tik bliez uz riņķi, uz priekš, apakaļ, uz augšu, uz leju. Atdīšanā tu vienu pazaudē un viss čau. Nu, labi, nav čau, tu var pacelt, bet nu, ir sarežģītāk. Bet nu tik un tā, man ļoti gribējās apskatīties dažādus, nu, lai man būtu bibliotēkā iedvesmai dažādi. Nu, kā viņš sauc, nu? Nu, rakstiņu paraugi. Paliksim pie tā. Esmu ļoti fiksi izskrējusi cauri tajai grāmatai. Ir ļoti forša, man patīk, esmu apmierināta. Ko es varu parādīt? Te ir gan daudz krāsu, tamburēti raksti, gan vien krāsu, gan arī nu, tādi kā trīsdimensionāli atsevišķi piemēri. Ir arī skaistas apmalītes. Nu, viss kaut kā daudz. Kā jau teicu, es īsti vēl neesmu pati visu izlasījusi, bet es domāju, ka man noderēs šī grāmata. Būs ko pamācīties, pataisīt. Tāpēc, nu jā. Un otra grāmata, ko man jau sen ir gribējies, bet man no tās bija ļoti bail, ir pīņu piemēru grāmata. Manas pīņu pietrupnes mani, tā teikt, nu neuzrunāja, bet pateica man, ka es to varu izdarīt. Vajag pamēģināt kaut ko sarežģītāk. Tad nu es nolēmu, es palūdzu šo grāmatu sev dāvanā. Arī esmu izskrējusi cauri tikai mazliet. Vēl neesmu visu apskatījusies. Bet te ir gan apraksti uz beigām, gan nu, vienkārši to fragmentu zīmējumi un rakstiskie apraksti. Nu, interesanti. Es ceru, kaut ko es kaut kā ceru pamēģināt. Varbūt uz vien tvīdiem. Tvīdus bašku pīnēs, nezinu. Nu, tad jau uzzināšu. Bet nu jā, šīs ir mans divas dzimšanas dienas grāmatas. Tā. Ir 9. Vēders man vēl nav runājis.
bet tulīt sāks bļaut. Tā ka būtu jābeidz šis, jāiet mājās taisīt ēst un tad uz darbu. Pirms es eju, mazliet par plāniem. Kā jau mazliet pieminēju, man ir plāni gan aušanā, gan tamborēšanā, gan adīšanā, gan šūšanā. Vispirms es noteikti vēlos iesākt Marta zeķes, jo līdz šim es esmu ļoti paniski uz mēneša beigām sākus visas zeķes un tad baidījusies, ka man nekas nesanāks, tāpēc ļoti gribu iesākt tagad, agrāk, rīt, vakar. Adatas ir, man jāizdomā zeķu no kādām krāsām, jo šoreiz Marta uzdevumi ir strīpaini un ar zigzagu. Un vēl siešu papēdis. Gan jau vēl kaut kas, es neesmu īsti iegalmējis, kas tur jādara. Bail no zigzaga, atkal neesmu nekā tāda taisījusi. Bail no papēža. Bail no visa. Vispār man tad baigās bailes. Nu labi, mēs es te muļķojos. Bet jāizdomā, kādas es gribu krāsiņas. Un vienkārši ir jāsāk, jo es jau te kā parasti nobumbulēju līdz pēdējiem un tad panikā un taisu kļūdus un neesmu apmierināta un nekas labs tur galā nesanāk. Tā ka jā, pavisam drīz es ceru iesākt savas Marta zeķes. Gribu pabeigt savu tamburēto džemperīti pavisam drīz, jo man ļoti gribas redzēt gala rezultātu. Tamburēšanas pats process nav tik aizraujošs, tamburēšana ir gan vienkārši un tāda parasta, es nezinu, kā to aprakstīt. Bet redzot to mazo mazā paraudziņu pārvērtību, man šausmīgi gribas redzēt, kā tas džempers beigās izskatīsies. Es domāju, ka viņš būs ļoti mīgs un foršs. Tad, kā jau pieminēju, tas aušanas darbiņš, ko gribas iesākt. Tas ir ilgtermiņu darbs, to galvenais ir iesākt. Un tad jau darīt, kad sanāk. Bet arī gribu šo jau gatavo no uz to darbu palaist šūšanas projektā. Ceru kaut kad drīz. Un tas laikam arī pagaidām viss. Es īsti baigākos plānus sev nekaļu. Vienkārši katru dienu izlemju, ko es gribu darīt. Bet nu nav man sanācis īsti atvēlēt pārāk daudz laika šogad kreatīvām izpausmēm. Bet nu es pie tā strādāju un mēģinu visu izlabot. Drīz es domāju, man būs jāsāk pirkt visādas vasaras sezonas dzijas, tur lini un kokvilnas un kas tik vēl ne. Bet, kad tu skaties pa logu un tev visur ir sniegs, kaut kā par to vēl domas nemaz negriežas apkārt. Tad, nu jā, kad atnāk saulīt, tad arī domāsim. Labi, es ceru, man izdevās kaut ko parādīt un pastāstīt bez liekas vāvaļošanas. Sen nav filmēts video, vispār ir aizmirsies, kā to visu ir jādara. Tūlīt vēl būs montēšana, kas man aizņems noteikti 3 nedēļas un beigās ap jāņemies, jūs man ieraudzīsiet. Bet nu jā. Ceru jūsu kreatīvās izpausmes rīt pilnā sparā. Paldies par skatīšanos. Uzreiz tikšanos. Atā!